Ceļu remontiem Rīgā šā gada budžets varētu būt 22,5 miljonu eiro. Šāds pieprasījums pēc vēsturiski lielākā budžeta remontiem rīt būs jāvērtē Rīgas domē, pieņemot šā gada budžetu. Pašvaldība norāda, ka šī summa ceļu sakārtošanai ir tikai puse no vajadzīgās. Par to Dāvids Frēdenfelds. Kopējais ielu garums Rīgā ir 1200 km. Pēc Rīgas domas aplēsēm pieņemot, ka asfalta klājums jāmaina reizi 10 gados, ik gadu būtu jānofrēzē un jauns asfalts jāuzklājas 100 km garumā. Šogad varētu būt vēsturiski lielākais budžets tieši šim uzdevumam. Tomēr 22,5 miljoni tāpat ir par maz. Kas ir apmēram tā puse no tās sarkanās līnijas un tālāk mums ir katru gadu jākāpina. Pēc domas aplēsēm būtu nepieciešama 45 miljonu eiro ik gadu, lai uzturētu ielas apmierinošā stāvoklī. Tādas naudas pagaidām nav. Pat tad, ja mēs to naudu dabūtu šādu apjomu, to nevarētu tas privātais sektors nemaz izdarīt. Pērn veikta ielu skenēšana un dators analizējas ielu kvalitāti. Neapmierinošā stāvoklī ir ap 200 km. Programma, kas izdarīja šādus secinājumus, pirkta no kādas Somijas uzņēmuma un maksāja 9000 eiro. Bet esot bijis tā vērts, saka domē. Kā mums smējās Somu kolēģi, kad viņiem ir daudz ko mācīties no mums, jo datori redz ir ļoti daudz iemācījās, jo citur tik daudz bedres veidus viņi nebija ieguvuši. Bet, protams, tas ir jokojot. Bet ielu skenēšana parāda vizuāli problemātiskākās vietas. Daļa no tām šogad labos. Domāju gan atzīst, ka pie pašreizējā finansējuma ielas bruk ātrāk nekā tās spēj salabot. Finansējumi gadu kāpinot, reāls izmaiņas ceļu kvalitātē varētu būt novērojams pēc 7 gadiem. Dāvids Frēdenfelds, Ivo Rzepickis, Latvijas televīzija.